Re, viss ēters ir te! Turpināsim arī muzikāli. Nemazāk braši. Nemazāk braši, jo tas būs vesels orķestrāls skanējums, kas mums ir gaidāms turpmākajās minūtēs. Zemesardzes orķestris. Bet Ilzei dosim vārdu. Viņa zinās vairāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt, pilnīgi noteikti. Visā Latvijā šodien un šovakar notiks dažādi svinīgi pasākumi, bet jau šajā rītā svētku sajūtu mums palīdzēs radīt Zemesardzes orķestra ansamblis. Labrīt! Uz sarunu man šobrīd pievienojas Andis Karelis, Nacionālo bruņoto spēku orķestru galvenais diriģents un arī Inga Meijera, Zemesardzes orķestra mūziķe. Un vispirms jau šajā lāčplēša dienas rītā jautāšu, kādas ir sajūtas? Pacilājošas un īstenībā sirdī ir īsts lepnums, kad es esmu šīs tautas, kas pirms no jau 104 gadiem izcīnīja šīs tik svarīgās cīņas mūsu tautai, mūsu nācijai un mūsu zemē. Inga, un kādas ir jūsu sajūtas šorīt? Es domāju, arī noteikti lepnums ir tas labs apzīmējums. Un es gribu teikt, ka man vienmēr ir un īpaši valkājot formastērpu, jo ļoti viegli svinēt svētkus un tādas skaistas tradīcijas īstenot, neļauties kādam slinkumam, kad varbūt negribas iziet no mājas, jo mēs jau parasti katru gadu piedalāmies daudz un dažādos pasākumos. Jā, Lāčplēša dienā mēs atceramies un arī godinām brīvības cīņā kritušos. Kāda ir tā nozīme Lāčplēša dienai, ko varbūt vajadzētu atkal un atkal atgādināt, lai arī jaunā paaudze to atcerētos? Es domāju, ka Lāčplēša dienas viena no galvenajiem vēstījumiem ir atcerēties, cik mēs varam būt spēcīgi, ja mēs esam kopā, ja mēs esam vienoti. Un ja mēs zinām un jūtam, ka mēs varam, tad mēs to arī izdaram. Un es domāju, tas ir labs atgādinājums un vienmēr kalpos par labu atgādinājumu, kad ar patriotismu un mīlestību pret savu zemi tu vari izdarīt daudz. Vai arī mūzika varbūt tā, kas šo te Lāčplēša dienas nozīmi paceļ citā, varbūt augstumā? Noteikti mūzika ir tā, kas vai nu aicina vairāk pieminēt, vai nu aicina svinēt, lepoties. Domāju, jā, noteikti arī mūsu dienestā vienmēr ir tas, ka mēs jau esam tā kā ilustrējam to dienu vai kādu notikumu atkarībā no situācijas, kurā mēs esam. Šobrīd Ukrainas tauta cīnās par savas valsts brīvību, par neatkarību. Kāpēc ir svarīgi mums arī būt kopā domās ar viņiem un arī atbalstīt? Es domāju, pat pirmā lieta ir tā, ka Ukraina šobrīd cīnās ne tikai par sevi, bet par visu pārējo Eiropu. Un jebkurš var jebkad nonākt līdzīgā, es ceru, nenonāks, bet jebkuram var pastāvēt iespēju būt viņu vietā un mums ir jābūt kopā ar viņiem, jo arī domu spēks spēja dot ļoti daudz, un tas ir, es domāju, pat viens no spēcīgākajiem, daudz nozīmīgāks par fizisku spēku. Jā, valsts svētkos jūs bieži vien uzstājaties, bet varbūt ir kādas tradīcijas, kuras jūs svinat savā ģimenes lokā? Jā, ir. Jau no savas bērnības atceros vēl padomju okupācijas laika pašā beigu posmā es ar savu ģimeni, ar saviem vecākiem devāmies nolikt svecītes, ka to arī darīt. Un arī savā ģimenē mēģinām un audzinām šo patriotismu. Jau no novembra sākuma bērni mājās zīmē Latvijas karogus, Rīgas pili, militāru parādi. Un mums tāda jauna tradīcija ir izveidojusies pēdējos 3 vai 4 gadu laikā. Šajā svētku mēnesī ap Lāčplēša dienas 18. novembra laiku mājās dārzā es izlieku no lampiņām Latvijas kontūru un tur kopā ar ģimeni sev vai savai ģimenei svarīgākajās vai pilsētās, no kurām esam nākuši vai kuras mums patīk, noliekam arī svecītes, atzīmējot Latvijas kontūrā šos te Latvijas geogrāfiskos centrus. Jā, paldies, ka dalījāties ar šo te jauko tradīciju, kas nesen ir jūsu ģimenes lokā ienākusi. Inga, bet kādu skaņdarbu dzirdēsim šorīt? Mēs gribam izcelt un vēlreiz atgādināt, ka latviešu tautas dziesmas ir tas mūsu kultūras spēks un tiešām bagātība, kur mēs varam atrast tiešām stāstus par visu. Var teikt pilnīgi par visu. Šorīt mēs izvēlējāmies tautas dziesmu Gara mana šīnaksniņa, kas būs arī pirmatskaņojums šādā sastāvā un aranžējumā. Mēs gribam veltīt visiem tiem karavīriem, kas cīnījās un neatgriezās pie saviem mīļajiem,
bet tomēr šī cīņa bija ļoti, ļoti svarīga ar lielākam mērķim. Paldies! Tad šobrīd lai skan arī muzikālā kompozīcija. Gara mana šī naksniņa, gara mana šī naksniņa, par visami naksniņami, par visami naksniņam. Gaida mani līgaviņa, gaida mani Boa atenção.